ziedi, ziedi, skaistie ziedi. Viņiem vairāk patīk, ja tu repo, nevis dziedi. Vai tad tā nav, mani mazie rododendri? 1. septembrī šeit, Hanzas peronā, notiks mans dielkoncerts. Esmu repers Edavārdi un man iznāca tikko jauns albums. Tulītās būs jauns mini-albums. Ej iekšā linkā pērc biļetes, tiekamies šeit. Būs īpašie viesi un es jau vairs nevaru sagaidīt, tā kā es jau skriešu skatu. Ieja no 7. vakarā, biļetes biļešu paradīzē. 1, 2, 1! Savu glāzi un tiekamies tur!